Sveicināti skatītāji! Aiz loga diemžēl nav tas patīkamākais laiks, tāpēc šodien sēdēsim iekšā un noskaidrosim, cik tad būtiski ir veikt regulārs apkopes ugunsdzēšamajiem aparātiem. Ciemosimies pie Madonietes, kura dod mājas pamestiem dzīvniekiem, kā arī uzzināsim, kas ir soļbols un ko mēs varam darīt ar ķimenēm. Uguns nelaimes loģiski netiek gaidīts, taču ir labi, ka mēs tām esam sagatavojušies, lai pasargātu savus mīļos un mājokli. Nu, pirmais solis ir iegādāties ugunsdzēšamo aparātu, taču ar to viss nepietiek. Nepieciešams veikt arī regulāras apskates, lai būtu droši, ka vajadzības gadījumā šis aparāts nostrādās. Tātad pirmais. Mēs konstatējam, drīkstam darīt apkopes, mēs viņu notīram. Kopš 2020. Gada 1. Janvāra obligātā prasība nosaka, ka katra privātmāja jānodrošina ar ugunsdzēšamo aparātu. Taču pieredze rāda, ja to arī iegādājas, tad ātri vien par to aizmirst, nepievēršot uzmanību arī ikgadējās apkopes nepieciešamībai. Nestrādājošs ugunsdzēsības aparāts ir līdzvērtīgs neesošam aparātam. Liekas. Man tas aparātiņš ir, nu viņš arī ir, un vajadzības gadījumā viņš noteikti nostrādās. Nu tā viss nav. Tas būtiskākais ir tas, ka jāpievērš uzmanība ir ugunsdzēsības aparāta marķējumam. Pārbaudas marķējumam, tas ir svarīgākais, lai pārliecinātos, vai tad mums īsti ir jāveic šī apkopa, vai nav jāveic. Šeit ir norādīts nākošās apkopes gads un mēnesis. Tas ir viens no diviem svarīgākajiem kritērijiem, kurus cilvēks var konstatēt vizuāli. Otrs – vai manometra jeb spiediena rādītājs atrodas zaļajā skalā. Taču ir arī situācijas, kad manometrs iespējams ir bojāts un spiediena aparātā nav. Vēl tāda ļoti būtiska lieta, kad ja mēs redzam, kad ugunsdzēsības aparāts ir ugunsdzēsības aparātā ir ielikt šī sprostapa, bet ugunsdzēsības aparātas prostatē jābūt ir obligāti noblumbētai. Ja šīs te plombes baltās, sarkanās vai vienalga kādā krāsā viņas nav, tad ir skaidrs, ka šis aparāts ir bijis lietots. Un tādā gadījumā mums obligāti jāveic šim te ugunsdzēsības aparātam ir apkopa. Apkopes aparātus var nodot jebkurā no FN servisa filiālēm, kā arī piesakot kādu no 14 mobilajiem apkopes busiem, kas aizbrauks uz jebkuru norādīto adresi Latvijā. Parasti vienas apkopes cena nepārsniec 10 eiro. Meistars pārbaudīs, vai pulvers nav sacietējis gabalos, vai iekšpusē neveidojas korozija, kā arī to, vai vielas daudzums atbilst noteiktajam. Būtiski tas, kad mēs nedrīkstam ugunsdzēsības aparātā likt vienalga kādu dzēšanas vielu, bet tikai to, ko noteicis ražotājs. Lai saprastu kādu vielu, uz informatīvās uzlīmes ir rakstīts pulvera nosaukums Furaxes ABC. Stāvot ugunsdzēsības aparātam veselu gadu un neveicot šīs te apkopes, šis te pulveris nosēžās, kur rezultātā viņš var būt šādas te konsistences gabalos. Vēl tāda būtiska lieta ir, kā ugunsdzēsības šļūteni, pa kuriem nāk šis te ugunsdzēsības pulveris ārā. Bieži šīs šļūtenes ir vienkārši stacionārā veidā šādi te nolikts, kur rezultātā šī te vieta ir saspiesta, un vajadzības gadījumā, lietojot ugunsdzēsības aparātu, šis te pulveris ārā nenāk. Tādēļ pie apkopes reizē meistars noteikti pārliecinās, vai šīs te vietas ir nesalocītas. Arī, protams, gadās, kad ir šāda veida ugunsdzēsības šļūtenes, kad jūs redzat, kad viņa ir saplaisājusi. Un šādā mēs arī nedrīkstam atstāt, mums obligāti viņas jānomaina jaunām. Ugunsdrošības tehniskais eksperts piebilst, ir piedzīvotas arī situācijas, ka iekšējā caurule, pa kuru pulveris plūst, ir pārlūzusi. Līdz ar to uguns nelaimes gadījumā aparāts nenostrādā. Taču vērt vaļā aparātu, lai to pārbaudītu saviem spēkiem mājās, nekādā gadījumā nedrīkst. To dara meistari, kuri nokārtojuši eksāmenu. Aparātā ir 15 bāru spiediens iekšā, tādēļ mājas apstākļos kaut ko skrūvēt pašam vaļā neieteikt. Kravas automašīnas smagās ir apmēram 8 bāru spiediens šinīta riepā, un savukārt ugunsdzēsības aparātā ir 15 bāru. Varam salīdzināt to,
tā būtu, ja vienkārši taisītu patvaļīgi vaļā palaišanas mehānismu. FN servisā norāda, visbiežāk cilvēki neiegādājas ugunsdzēšamos aparātus, jo paļaujas, ka nelaimes gadījumā atbrauks ugunsdzēsēji un visu novērsīs. Tā būs, taču uguns izplatībā katra minūte ir svarīga, un šis ir veids, kā nodrošināt papildus drošību sev un mājoklim. Madonieta Ingu un tu rūpi par pamestiem dzīvniekiem jau kopš agras bērnības. Arī šobrīd vairākiem kaķiem viņi devas mājas, lai gan pašai nebūtu neklājas tik viegli. Par izējas meklēšanu bez izējas situācijās mūsu nākamajā stāstā. Mas neveiklis kaķēns, kuram izdevies izglābties no drošas nāves. Viņas brāļi un māsas neizdzīvoja, taču mazajai kaķenītei rūpā veicās. Par viņu rūpes uzņēmās Ingūna. Manā mājā ir palikuši tie kaķi, kurus nepaņēma cilvēki. Es darbojos pati biedrībā Madonas dzīvnieku draugi, uzņemu kaķus pagaidu mājās, izārstēju viņus un tad arī meklēju viņiem saimniekus. Diemžēl ir daži kaķi, kurus nepaņem kaut kādu iemeslu dēļ. Vai nu tas kažoks neatbilst gluži prasībām, vai kaut kādas uzvedības problēmas mums ir. Viens kaķis man ir bez acs, tad ir kaķenīte, kam ir izsisti zobi un vienāk lācis autotraumas rezultātā. Varbūt ne pārāk sociāli, varbūt ne nāk pārāk daudz klēpī, nemīļojas tā, kā viņam vajadzētu, un tā tie kaķīši man arī ir palikuši. Madonas dzīvnieku draugos Ingūna darbojas kopš biedrības pirmsākumiem, no jau vairāk nekā 7 gadus, taču vēlme parūpēties par mazajiem draugiem viņā mājo jau kopš bērnības. Vienmēr ir bijuši izmesti kaķi, kaķēni. Es atceros, kad viņi slimojas, pie viņiem staigāja, paslēpus stiepu no mājām kaut kādas desas un kaut ko tādu ārā. Tāpat laukos braucu pie vecmamas un tur bija mūžīgā kaķēnu slīcināšana, kas, var teikt, notika tā atklāti. Un jā, kaķēni ir mazuļi un šodien viņu vairs nav. Un mēs ar māsu meklējām, kur viņi varētu būt aprakti un izrakt ārā tā kā. Un varbūt, ka viņi atdzīvojas. Un man tas likās kaut kā nepareizi. Lai gan tā skaitījās tolaik tāda norma. Man kaut kas iekšā teica, bet tas nav pareizi. Tādēļ šobrīd Ingūna priecājas, ka pamesto kaķu problēmu var mazināt krietni humānākā veidā. Viens no tiem biedrības realizētais projekts Noķer, sterilizē, atlaiž, caur ko tiek risināti vairāki jautājumi. Pirmkārt, vairošanās, otrkārt, tās ir slimības. Manā mājā visi kaķi ir praktiski hroniski slimi ar tām saucamajām ielu slimībām. Viņi tādi šeit ieradās un viņas nav ārstējams. Ja viņiem piedzimtu mazuļi, viņi piedzimtu jo slimi ar šīm slimībām. Sterilizācija aptur arī slimošanu. Dzīvnieks slimo ļoti smagi un ar katru gadu tās slimības kļūst aizvien smagākas. Te gan uzreiz rodas jautājums par bailēm un bīstamību, jo kā gan noķert kaķi, ja tas apstākļu spiests kļuvis mežonīgs? Reizēm sanāk ar rokām ķert, jā. Reizēm ir bijis tās aplēstas rokas, ka domāju, varbūt aizbraukt sašūt. Ir bīstami, nekad nevar zināt, kā dzīvnieks bailēs reaģēs. Bet ķeršanai pārstrā tiek izmantots aprīkojums, ir speciāli ķeramie būri, ka tikko sākām, tad jau bija bailes tā kā pie šo roku, vai nepareizs kā saņemt tā roka saplēsta. Tagad jau tas viss ir apgūts un no suņiem bija bailes. Jā, tagad jūtu, ka tās bailes atkāpjas, par cik darbojamies arī ar suņiem, palīdzam, braucam uz patversmi. Pamazām pierodi, pamazām izmainās viss tas skatījums. Tāpat kā uz dzīvi kopumā, jo pēdējie gadi, kā atzīst Ingūna, likuši pārvērtēt dzīvi un vērtības. Mēs esam kļuvuši egoistiski pret planētu un pret dabu. Ir ļoti daudz atkritumu. Tās materiālās vērtības, kas man nebija tajos 90. gados, jo tad patiešām bija juku laiki, tad bija ļoti maz, kā tad tas pārauga tādā, man vajag vairāk drēbju, man vajag vairāk apavu, es panēsāju mēnesi un izmetu ārā, un pārtikas tik daudz, kad nevar apēst, un atkal tas tiek mēs cērām, liekas, ka tas patēriņš mūs pašus nogalinās, un mēs tajā miskas nedrusku tā kā noslīgsim. Tas ir tas, kas, man liekas, ir viena no lielākajām problēmām. Līdz tek uz tam pārdomas raisot arī līdzcilvēku attieksmi pret baisajiem notikumiem Ukrainā. Viņš parādīja, ka ir cilvēki, kas ir gatavi smieties par nāvi. Ir cilvēki, kas var nošpļauties par to. Viss, kas tur patīk, kāpēc jūs tur vispār palīdzat un kaut ko darat. Es zināju arī iepriekš, ka cilvēki ir bijuši dažādi un ir ar tiem pašiem dzīvniekiem darbojoties. Un visu tās ļaunu un pakāpes bijuši dažādi, bet tas nebija tā globāli, tā maksimāli. Mums te pat sabiedrībā dzīvo tādas šķiras un kad ir tāds absolūts ļaunums un ir atkal tie cilvēki, kas iet
dara palīdz, kas pēdējo tur, ja vecmāmiņai nav naudas, viņa uzveda zeķes. Tas karš atvēra patiesās vērtības, kas mēs esam sevi iekšā. Ingūna cenšas palīdzēt tik vienam, ja vien var. Tā laikam tāda izteikta taisnīguma sajūta. Atbalstīt to, kurš ir vājāks par mani, kuram klājas grūtāk, noteica Ingūna. Lai gan pēdējais laiks nav saudzējis arī pašu. Pastiprinātas rūpes un uzmanību prasa meitiņa, kuru audzina viena. Arī citi apstākļi sakrituši tā, ka no algota darba nācies atteikties tādai lēmusi par labu individuālajiem darbam rokdarbiem. Dažādi stereotipi, ka māksla, tas nav ienesīgi, tur jau bagāts nepaliksi, bet es gribu pamēģināt, bet varbūt es palikšu. Un tas ir tāds kā izaicinājums. Es pamēģināšu un viss, un par cik arī man pagājušajā gadu pirms gadu diagnosticēja vairāk dzēntara problēmas ļoti, ļoti nopietnas, un tas ir ietekmējis manu dzīves kvalitāti ļoti stipri. Man būtu grūti iziet darbā. Šodien es izskatos un jūtos labi, bet rītdien man varbūt kapitāla depresija vai man varbūt kaut kādas citas problēmas. Tagad es nedēļu apmēram ļoti slikti guļu, kas arī ir viena no tādām pazīmēm. Es nevaru kontrolēt to, kā es jutīšos, kā es izskatīšos, jo tā slimība ietekmē pilnīgi visu. Lai arī prātu nepārtraukti nodarbina domas par veselību, Ingūnas rokas naski strādā un top dažādas rotas, piespraudes un dekori no pērlītēm. Tām idejas atrod gan pati, gan izpildot kādu no pasūtījumiem. Viegli nav, atzīst Ingūna, jo savu nišu iekarot tik ātri nevar, taču viņai ir apņēmības pilna un līdz ar pērļošanu jau izauklējusi arī nākamo ieceri – individuālās dienas grāmatas. Tikmēr ticot, ka lietas reiz sakārtosies, viņa nebeidz priecāties par iespēju dzīvot. Mana dzīve ir interesanta, tāpēc, ka viņa ir sarežģīta un meklē tās izejas, un man patīk meklēt tās izejas. Tie varbūt noteikti ir jautājumi, kas es esmu un kāpēc es esmu. Man ir vairāk jautājums, kāpēc es šeit esmu, ko es šeit varu izdarīt. Ja es varu kādam palīdzēt, piemēram, dot kaut kādu prieku, mēs izraisam prieku. Grūti pateikt, dzīve pati par sevi ir vērtība, un viņa ir interesanti dzīvot, es nekad nezinu, kas notiks rīt. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, Red TV. Tagad laiks saņemt visus savus spēkus, jo pēc pauzītes nodosimies sojabolam un ķimeņu ēdieniem. Ikdienas pienākumi reizē mēdz nogurdināt un nekur nepazūd. Tāpēc ir svarīgi nodarboties ar aktivitātēm, kas ne tikai uzlabos garstāvokli, bet arī veselību. Tāpēc mēs ielūkosimies, kāds tad ir pirmdienas rīts Cēsīs soļbola spēlētājiem. Smiekli, taktika un īsta spēles garša, kurai ārpus mājas soļa klāt vēl arī fiziskas aktivitātes. Cēsīs norisinās treniņš kādā īpašā sporta veidā. Soļbola, jeb soļošanas futbols, kā viņi formāli sauc, nāk no Anglijas, kur izgudroja pirms kaut kādiem 8 gadiem walking futbolu. Un kopš viņš ir izgudrots, viņš ir aizgājis pasaulē, kaut kāds 160 tūkstoši cilvēku spēlē visā pasaulē. Tā kā mēs esam tā mazā saujiņa, kas vedam, mēģinām ieviest to lietu Latvijā. Komandas dalībnieku aktivitāte jūtama visu treniņa gaitu. To rada arī prieks par jaunu aizraušanos un pieredzi spēlējot soļbolu. Jūtos baigi labi, jo esmu pat tas vingrojis, ko es parasti nedaru. Un, protams, es vīru atbalstu. Es arī neesmu sportojusi dzīvē. Faktiski nekad es peldu, bet man ļoti patīk smieties, man ļoti patīk būt ar cilvēkiem, un es uzskatu šito par tādu sabiedrisku, jautru veidu, kā tomēr izkustēties īpaši ziemā. Būt aktīviem ir svarīgi, lai arī justos labi, tomēr iemesli tieši soļbola apgūšanai arī ir dažādi, tāpat kā sporta veidam raksturīgās nianses. Īstenībā diezgan jāpiedomā, jo nekas tālīdzīgs izņemot par televizoru pašai. Nav darīts. Bet, nu, pēc cik man maz dēlam ļoti patīk futbols, tad man vispār jānāk tā kā es nāku treniņiem, pirmkārt atbalstīt vīru. Otrās... Atbalstīt vīru tikai netic, ka es te spēlē, jā, ido. Nē, tica, bet atbalstīt pirmkārt, jā, un otrkārt bišķiņ kaut ko iemācīties, pamatsoļus, kaut kādu tehniku, lai es varu pavasarī zēlītē maz dēlam stāties pretī ar bumbu. Personīgi to darīt ir pilnīgi savādāk nekā to, tā, protams, televizorā skatīties. Manam mazdēlām arī trīs, es domāju, nākam varsā man arī būs jāskrien par zājāju. Jā, tā kā mācies, trenējies. Ka divi gadi bija viņš jau precīzi, viņš precīzāk nekā mēs tas gadi. Nē, nu, mums ir jātur līdzīgi, godu vērts, jātur
tur ir ļoti precīzi trāpījumi. Katra dalībnieka pieredze nodarbojoties ar sportu ir citāda. Kāds ir spēlējis volejbolu, kāds basketbolu, bet soļbolā līdzīgi kā futbolā ir prasmes, kas jāapgūst, lai spēles garšu izjustu vēl vairāk. Tā bumbas padošana man šķiet un tāda mānīšanās, un tad tieši tā trāpīšana vārtos. Ja tu nedrīksti neko ar rokām īsti, tad rokas nezinu, kur palikt, bet kājas grūti. Mācos. Vienkārši vingrošana. Man galīgi neiet skriešana, tādas lietas, ka man nu, vienkārši garlaicīgi. Man tā kā Anglijā, kad bija tad volejas spēlē, man parīt tās komandas spēles, un tur tā kā interesanti, tikai tā ir brutāli stabti. Es, kad eju, tad es pilnu klapi. Ja nedara, tad nedara. Ja dara, tad dara. Ar spēku paņēmieniem. Tas sociālais aspekts arī, tas, kas ir palīdzējis tajā spēlē aiziet pasaulē, jo piemēram, tipiskais britu pensionārs, viņš sēž mājās, viņam bērni strādā, sen mazbērni iet skolā, un tagad vismaz viņam ir reize nedēļā. Dārza darbi un dažādas mājas lietas šo dalībnieku dzīvē noteikti nekur nepazūd. Tie ir svarīgi katram, tieši tāpat kā būt aktīviem un rūpēties par savu pašsajūtu. Un iesāk dienu arī ar humoru devu. Ko darbs, ko tas nozīmē? Nē, man liekas, mums visiem tas tagad ir pagātnē. Uh-huh. Bet ir cilvēki, kas nāk, ja gribējuši nākt, un tiem vakal tur mājiņas ir, un viņi uzrodās. Redzēja, ka grib spēlēt, bet vienkārši nevar. Tas ir ļoti labs pieturpunkts, ka cilvēks ir pensijā, un ka viņam, ja viņam nav jāiet darbā, tad tas fakts, kad ir jāsagatavojās garīgi, mentāli, fiziski, un jābūt citā vietā, zināmā laikā, un tas ir ļoti veselīgi. Tātad tas ir tā kā pieturs punkts netaļā pirmdiena obligāti. Komandas tikšanās ir kā svētki katram dalībniekam. Treniņi ir laiks, ko viņi var veltīt paši sev un viens otram. Un, kā viņi paši atzīst, vienkārši būt. Tas galvenais, kas saka, te obligāti laiks noteikti ir jākustās. Tu nav tā, ka šodien nezinu, tā kā tāda regulāra. Tas ir nedēļa gara. Šitā ir tikai stunda. Nu, tā kā valkējā visu braukšanu, otru stundu, divu stundu. Ja to nevar veltīt, tad... Tad sev. Vajag dzīvot. Sev un draugiem satikšanās. Jā, tieši tā. Jā, ja kaut kas patīkams uz kā censties, tad tas nav grūti atrast laiku un prioritāti. Ja tas būtu sloks, nu, tad nebūtu patīkam. Bet mēs vienmēr ļoti jauki pavadam laiku un izkustamies pie tā viena un saliedējam draudzības. Ģimene ir pazīstama teju katram latvietim. Gardēšu festivālā Siguldā šis garšoks tika celts goda vietā, tāpēc arī mēs devāmies uz turieni, lai noskaidrotu, kur tad mēs to ģimeni varam pielikt klāt. Un pačukstēšu priekšā to varam pat cukurgailīšos un piparkūkās. Ģimenes smaržu pazīst teju ik viens. Pulcējot Rīgas Gaujas reģiona labākos restorānus, Gardēžu festivālā Siguldā godā celts tieši šis garšauks. Tādējādi atzīmējot arī unikālā dzēriena Alažu ķimēles 200. Gadskārtu. Tāpēc arī gatavojot šo garšu festivālu, tika nolēmts, ka tā ķimenes garša šajā festivālā būs īpašā. Un ja mēs paskatāmies, tad ļoti daudzi no ēdinātājiem to arī ir ņēmuši vērā, un tā ķimene ir vai nu zupā, vai gaļā, vai burgerā kaut kur klāt. Tā kā ķimene šodien mums ir galvenā. Bīriņu pils saimnieki parūpējušies par to, lai pie katra ēdiena būtu klāt ķimene. Pat pie vafelēm, kuras mazākie apmeklētāji var baudīt kopā ar karameli, savukārt pieaugušie ar pašu jubilāru Alažu ķimeli. Ir tur, kur dabīga ģimenīte klāt, un arī tāda, kur nedabīga ģimenīte klāt. Piemēram, dabīga klāt ir viltotiem saķītiem vienmēr ir ķimenīte klāt, vienmēr ir gulašu zupē ķimenīte klāt. Nu, tā mēs tā bagātīgāk, bet tas ir dabonams. Un tad vēl uztaisījām nedabīgās ķimenītes, tas ir cukurgailīši ar ķimenēm. Un tad liepziet tēju, ar to cukurgailīti var samaisīt. Tad uztaisījām piparkūkas. Piparkūkām arī ķimenīte klāt, tā kā ļoti garšīgs, tad citu vajag pagaršot. Un mums arī pašiem garšo, mēs tikai dažus esam nopratinājuši, ja, kad, kas ar gulēšu dupiņu un viltotu un ar zaķmaizītēm tiem visiem garšoja. Biskvītam garšo ļoti gan ķimenītis, gan ķimelītis. Mums biskvītā ir gan maizes, kābmaize ar ķimenēm, gan latgalieša kļockas ar biespienu un ķimenēm, gan kamamberas sieras ar sīpolu brūklaņu marmelādu, kur arī ir ķimenes. Un ķimelīts arī ir piena
dzēriens. Tad to ķimeni ir diezgan viegli visur ielikt. Jā, garšo, latviešiem garšo ķimenes. Ko jūs no ķimenēm šodien piedāvājat? Mums ķimenītis ir mērcē, ķimenītis ir marinētā dzērienā un ķimenītis ir uztaisīt tādi grauzdiņi. Nu, principā šur tur ielikām viņas, jā, ķimenes varbūt, nu, nav tik populāras tajā mūsdienu virtuvē, bet klasiskajā virtuvē viņas izmanto ļoti daudz viennozīmīgi. Starp zupām un burgeriem atrodam arī dažādi gelato, sojas karamelis, kafijas, Madagaskaras šokolādes, kā arī pa ķimeņu, kuram piekrišana bija pat spītējot mīnus grādiem. Ķimenē ir tāda maiga, mēs nelikam to stipru. Un mazliet ar tādu sālītu garšu un krēmiņš klāt. Mums tas bija izaicinājums. Mēs uztaisījām to līdzīgi kā pistāciju, tā ka mēs pistācijai patīk sāla. Un mēs ievērām arī, ka ķimenei patīk sāla. Tā ka mēs vienkārši atstrādājam tieši to pašu receptu. Un radās, un cilvēkiem garšo. Ķimenes pieder pie maigas darbības garšaugiem un izsene zināms kā veselības uzlabošanas un imunitātes stiprināšanas līdzeklis. Gan vēderīzējai, gan vielmaiņai, visam pārējam. Ķimene līdz gan sasildīties, gan, jā, ķimenīte ir laba lieta. Jā. Un kur man kā parastajam cilvēkam mājas virtuvē ielikt to ķimeni, varbūt kur lietot labāko? Tējai. Maizei, pie sviestiņa var pielikt ļoti garšīgu smēriņu, var uztaisīt zupās, sautējumos. Oi, sarežģīts jautājums, šīs vai sarežģīts jautājums. Bet es jau teiktu vairāk, ka nu, pirmkārt klasiskā garša, neatņemamās receptūras, nu, tātad gan maizei, gan kāpostos Latvijas nacionālajā virtuvē, nu, ķimene ir viena no tādām nu, bāzes produktiem, lai mēs iegūtu daudz mazs tādu, nu, autentisku, klasisku to garu. Bet tev latviešiem nav pievērsies par to ķimeni? Es domāju, ka manā izpratnē mazliet pa daudz par to ķimeni viskaut kur liek. Bet jebkurā gadījumā nu, tā ķimene ir ļoti spēcīga, bet arī ārstnieciskās visādas ķimeņu tējas un uzlējumi un vēl viskaut kas nu, izmanto. Jā, es varbūt personīgi neesmu tāds baigais ķimeņu cienītājs, bet nu, es viņas uzturā diezgan daudz ir lietoju un maizēs, un es nevaru iedomāties melno rudzu maizes bez ķimenēm iekšā. Jā. Kur nu vēl kāpost? Es teiktu, ka parastiem latvietiem visticamāk atsevišķi ķimenes nu, ļoti reti mājās kaut kur ir, vairāk ja viņas ir kaut kādā sastāvdaļās. Un ņemsim vērā to, ka mēs kļūstam arvien slinkāk un slinkāk, un piemēram, nu, reti kurš jau mājās, viņas to šķovētais kāpots pats gatavo, paņem jau gatavs, kur iekšē ir ielikts. Bet nu, vismaz man laukos vecākiem skābēt kāpostu, nu, ķimenes vienmēr bēra klāt un lika, jo skābēt kāpostu bez burkāna, bez ķimenē, nu, nekādā gadījumā nav skābēt kāpostu. Savukārt garšauga ēteriskā eļļa nodar elpceļu veselībai, nervu nomierināšanai, un to varam sastapt pat mutes dobumu un zobu kopšanas līdzekļos. Nu ko, tām ķimenēm beidzot pielietojumu esam atraduši, nu tad tiekamies jau nākamnedēļ ar jauniem stāstiem.